Час в час. Минута в минуту. Радио Балтком. Katru trešdienu pēc 2013. klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem. Centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 2013. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbild SIA RNR LTD. Jā, labdien, tulīt mums pievienosies sabiedriskā attiecība eksperts Dans Titovs. Labdien! Labdien. Jā, varbūt tāds pirmais jautājums. Tev pašam pietiek informācijas vispār par vakcīnām, par COVID masu informācijas līdzekļus, sociālus tikus? Es domāju, ka jā. Ja mēs runājam vispār par viltu ziņam, cik bieži tev pašam varbūt nākas sastapties ar viltu ziņam, kā tu uz to rēģē, vispār kā jārēģē uz tam viltu ziņam? Viltu ziņas jau grūti saprast, kurā brīdī viņas ir viltu ziņas, viņas jāpārbauda. Tā drīzāk ir mediju pratība saprast avotus un mēģināt pārbaudīt avotus. Tā kā, nu, tas ir bieži vien katram cilvēkam pašam jāmākās to pārbaudīt. Bet, nu, tavu prāti ņemot vērā tavā arī pieredze vai... Varbūt jāizglītu arī no skolas sola vai, teiksim, universitātes par to mediju pratību? Nu, tas ir tāds moderns jēdziens mediju pratība, bet man vēl Latvijas Latvijā, teiksim, skolās pasniedzi tādu priekšnāt kā loģiku. Es domāju, ka tas ir vispārējās izglītības jautājums un arī mēģināt saprast kaut kāds loģisks likums. Un otrkārt, nu, protams, ka... mediju un informāciju, tā ir visā plašā pasaulē, ar to pārbaudīt ziņas nav tik grūti, bet, nu, cilvēki, protams, ir dzīvo savos burbuļos patērē to produktu, kas viņiem patīk. Drīzāk, ja runā tieši par koronavīrusu, šis jau ir tāds ticības jautājums. Ir daļa cilvēks, kas tic, otra daļa, kas netic, trešā, kas ir varbūt pa vidu kaut kur. Un, ja ir ticības jautājums, ja cilvēks tic Dievam, tic koronavīrusam, netic Dievam, netic koronavīrusam, tad ir loģiski argumenti ir ļoti grūti izmantojam. Tur vairs nav loģikas, tur ir ticības jautājums. Tad, nu, šeit varbūt tā komunikācija nevar būt tik racionāla, kā tas varētu būt kaut kādā tur vienkāršā tā gadījumā. Ja mēs vispār runājam par sociālajiem mēdījiem, par sociālajiem tikliem, jo tagad viņi ir ļoti populāri un man liekas, ka pat apsteic tradicionālus mēdījus, mēs zinām, ka, nu, Trumpu tagad mēģina uz, teiksim tā, uz visu mūžu vispār aizliegt viņam izmantot Twitter un Facebook, nu, es nezinu, cik ilgi, vai tas būs uz visu mūžu, ja pēc tam kaut kas mainīsies, vai tas neraisa jautājumas par kaut kādu cenzuru, kā jūs to varat, teiksim, tā vērtēt un komentēt? Tas manā skatījumā raisa jautājums par vārdu brīvību un cenzuru, jo es saprotu jautājumu, ja cilvēks kaut ko pārkāpju, vienalga, ja tas ir sociālis tikls vai tradicionālis medijas, vai tas ir Twitter vai Facebook, tad viņi ir iespējams sodīt par to, ka viņš izplata kaut ko, kas nav varbūt pieņemams, bet vienkārši viņam, teiksim, viņu noblačēt, tas, manuprāt, nav īsti pareizi. Ņemot vērā, ka gan Twitter, gan Facebook zināmā mērā, tomēr ir monopola stāvokļa līdz ar to, nu, tas ir, manā skatījumā, tas ir jautājums, kas ir jāpēta kādā veidā sadzīvot vārdu brīvībai ar iespējām atslēgt tevi no kaut kādiem informācijas avotiem, no informācijas izplatības līdzekļiem.
Nu, tu arī, cik es zinu, pats arī izmanto Facebook un arī kaut ko to raksta un pat varbūt liek kaut kāds video. Vai tev iekšā arī ir kaut kāds, es nezinu, iekšējais cenzors, tu piedomā, ko vajag? Nē, man nekad nav bijis iekšējais cenzors, tad to es esmu pateicīgs varbūt savā jaunībā un brīžiem, kad es esmu pateicies ar cilvēkiem, kas ir gudrāk par mani, kur vienmēr ir teikuši, ka, teiksim, padomu savienības laikā nevajadzēja darīt tā, lai čeka visu kontrolētu, vajadzēja panākt to, lai katram cilvēkam sēdēt galvā, viņš čekist un cenzēt. Un tā mums notiek ļoti bieži arī tagad, kad cilvēks sēž pats izdomā, ko viņš drīkst runāt un ko nedrīkst runāt, un pats baidās varbūt no savām domām. Pret to gan ir jācīnās. Nu, cilvēkam jābūt brīvam, un komunikācija, brīvība, komunikācija, tas ir tas, kas attīst sabiedrību. Ja mēs paši iekšēji nocenzējamies, paši iekšēji noslēdzamies, tas, ko, teiksim, bieži vien mēdīja pārmet politiķiem vai vienalga uzņēmējiem vai cilvēkiem tieši par komunikāciju. Teiksim, ir diezgan parasti var sastapties ar jautājumu, vai taisnība, ka jūs Pilsonics tikāties ar Pilsonigrek un par ko jūs tur runāju. Līdz ar to cilvēks sāk baidīties savā starpā komunicēt. Komunicēt varbūt ar cilvēku, kas mēs kāpēc mēdījām liekas slikts nedrīkst. Tas nav pareizi. Komunicēt drīkst ar visiem cilvēkiem, tas ir brīvības jautājums. Jā, varbūt tas arī pareizi, jo mēs jau arī padomju laiku skaidrs, ka kā tu cilvēku jau pat to vadikā nespēja kontrolēt un cik es saprotu, cilvēki paši baidījies un paši izlēma, ka vajag, nevajag par to runāt, par to rakstīt un tā tālāk. Nu, tas ir vecā anekdota, tad savienības laika anekdota, vai tu lasīji, ko šodien tīņa rakstīja. Nē, nelasi izstāst, nē, to nezinu telefonu. Kā, nu, tas ir tāds iekšējais cenzors. Un, teiksim, tagad es dzirdu bieži vien no sabiedrības, ka nezināk no medijas. Šis, teiksim, viens no argumentiem, šis cilvēks bieži dod intervijas krievu mēdī. Tas jau ir kā zīmoks, ka to ir kā nedrīkst darīt. Pat nav runa par to, ko viņš tur saka, kas varbūt ir diskutējams, un ka tas, ko viņš saka, ir meli vai kā savādāk. Bet vienkārši tas, ka viņi bieži citē vai bieži intervē, Krievijas medijas, tas jau ir slikti. Tas, manuprāt, ir pilnīgi netīmīgi. Jā, mēs runājam atgriežoties, protams, pie pandēmijas un pie valdības darba. Kā varbūt tev, kā, es nezinu, kā Latvijas pilsoni, ko tev apmierina, ko neapmierina, ko tu grib, es nezinu, valdības uzināt, jeb sagaidīt vairāk nekā šobrīd arī informācijas ziņā, jo, nu, tagad tomēr, cik es sapratu, valdība nonāca pie secinājuma, ka bez informācijas kampaņas, nu, neizdosies, teiksim, tā īstenot savus mērķus par visaptverošu vakcināciju. Kā tu visu tu vērtē? Vērtē diezgan negatīvi, tāpēc, kad valdība, manuprāt, valdībai nav jānodarbojas ar informācijas kampaņām, ja mēs tieši runājam par kampaņām, bet valdībai ir jānodarbojas ar informācijas izplatīšanu un jābūt informācija pēc iespējas pieejamākai, pēc iespējas vienkāršākai, pēc iespējas visaptverošai un tas, ka mums atreiz valdības sēdes pandēmijas laikā gandrīz viss ir noslepenots, tas ir tas, kas rada bažas un rada aizdomu, ko tu viņu tur īsti slēpj. Tā kā drīzāk es teiktu, ka valdībā jābūt daudz atklātākai, daudz izskatēt spējīgākai informācijas kampaņa, tas nav īsti valdības darbs. Informācijas kampaņas, tie var nodarboties politiķi, es domāju, partijas un tā, bet valdībā ir jāizplata informācija. Tas tā ir atšķirīga lieta. Informācijas izplatīšana un kampaņas, tas ir pilnīgi divas dažādas lietas. Vai tava prāti, ja būtu, teiksim, vispareizi darīts, teiksim, tieši informācijas izplatīšanas ziņā, vai līdz ar to arī, es nezinu, tos viltu ziņas skaits būtu samazinājis, ja vienalga būs, kā tu teici, paša sākuma cilvēki, kas netic, un vienalga viņi izplatīs, nu, teiksim, tā, savu informāciju, jeb dezinformāciju? Ar viltu ziņām ir tā, ka abas puses, ja mēs runājam šajā gadījumā par ticīgiem un neticīgiem, uzskata, ka otras puses ziņas ir viltus ziņa. Tā kā tas ir tāds moderns jēdziens, viltus ziņa. Ziņa, nu, informācijas, teiksim,
izplatība ir kļuvusi sarežģītāka, tāpēc, ka informācijas ir ļoti daudz, cilvēki izķer kaut kādus fragmentus un uzbūvē savu pasauli. Tas ir sarežģīts vienkārši no komunikācijas viedokļa, bet ļoti ziņa, nu, nav nekādas briesmes, ja izplatās viltus ziņas, ja tev ir visaptvaroša informācija. Tā viltus ziņa vienkārši pazūd vai nenostrāt. Savukārt, ja mēs runājam slepenības jautājumu, tad viltus ziņas var izplatīties, tāpēc, kad ir tukša vieta informācijas nav, tad arī var izplatīties viltus ziņas. Ja mēs runājam... Ja kurā gadījumā es nedomāju, ka valdība strādā slikti. Varbūt, kā jau vienmēr mēs gribam, lai viņi strādāt labā. Protams, jā. Bet kopumā, jau ņemot vērā, ka tomēr Latvijas sabiedrība ir samērā mierīga un varbūt uz konfrontācijām neaugstoši, tad, nu, valdībā ir diezgan viegli strādāt. Ņemot vērā, ka ir daudz naudas, naudu var ieguldīt visdažādākajos projektos, ieskaitot vakcinācijas birojas visādas tādas lietas. Līdz ar to, nu, valdība jau strādā kā māk. Tas, ka mēs gribētu labāk, valdība būtu drusku rīcības spējīgāk. Ņemot vēl arī atkal tavu pieredzi, varbūt arī sabiedriskas... Jā, es biju atsaukties uz manu pieredzi, nav tik liela kā tev liekas. Jā, nu, labi. Bet ja mēs runājam par jaunam partijam, nu, pieņemsim par Gubzemu partiju, cik daudz tu tas panākuma atslēga, ja mēs jau varam runāt par kaut kādiem panākumiem, tieši darbošanas ar sociālu medijiem, ar sociālu tiklus, ja patiešam tas vienkārši protests, sabiedrības protests, kaut kāds daļas protests? Es nevaru komentēt jaunu partiju veidošanu, tāpēc, ka es nezinu, kā viņš galā izveidosies, neizveidosies. Cik viņam tur būs iespējas, tas viss ir atkarīgs drīzāk nevis no jaunām partijām, bet no vecām partijām. Ja vecas partijas uzvedīsies slikti, ja vecajās partijās cilvēki vilcies, tad, protams, jaunajām partijām būs nišu, un tas varbūt nav ne slikti, ne labi, tas vienkārši ir process, kas visu laiku notiek. Bet tas nav jaunā partija, notāms, tas ir veco partiju slikti darbs. Protams, ka ja vecās partijas darbojās tā kā darbojās, tad var būt visādi pārsteigumi, tāpat kā tas bija pirms iepriekšējām vēlēšanām, kad redzās divas jaunas. Pilnīgi jotīgas partijas, nu, tur viena izšķīdas, otra tur jau kaut ko darbojās. Bet varbūt tas ir, es nezinu, mūsu Latvijas politikas īpatnība, jo uz katram saimas vēlēšanam rodas kaut kādas jaunas partijas. Neatceros tādas vēlēšanas, varbūt es kļūdos, kur vispār nebija jaunas partijas. Partija problēma mums dien Latvijā ir tā, ka partijām trūkst ideoloģijas, bet mēs skatāmies par jaunajām partijām, tad pārsvarā jau tie paši cilvēki vien tur ir. Nu, viņi tur pamainās kaut kādās konfigurācijās, pamainās tur ar nosaukumiem, bet principā tu aktīvo cilvēki ir tik ir, un viņi jau vairāk arī nebūs. Tā kā, nu, tas īsti nav jauno partiju veidošanās kā veco, teiksim, elites vai cilvēku, kas ir aktīvi pārgrupēšanās. Tā kā tur no tā nekas jauns nerodas. Tas, kas mums partijās varbūt ir problēmas, tas, ka ir kurā partijā trūst ideoloģijas, un ja mēs sākam vērtēt to vai citu partiju, tad viņa ideoloģija saprast neiespēja. Tur ir drīzāk personiskās attiecības, personiskā pieredze, un uz to viss balstās. Un tādā gadījumā, protams, ļoti grūti cerēt, kad politiskais process notiks attīstīsies un būs stops. Ja mēs runājam vispār par kaut kādam viltu ziņam, jeb dezinformāciju, kura brīdī viņa varētu kļūt bistama? Kāpēc es jautāju? Nu, mēs zinām, ka nu, saima pēdējā laika ik pa brīdim tur sākas diskusija par to, ka varbūt pat vajag tur kriminalizēt šo procesu un tie, kas izplata apzināti kaut kādu dezinformāciju, ka viņus vispār jāsauc pie kriminālas atbildības, nevis tikai pie administratīvas, vai tavu prāt, tas ir pareizi, tāda rīcība? Manuprāt, atreizējais krimināla likums ļauj saukt pie atbildības, tikai tur manuprāt, nekāda tur pārlieku liela stiprināšana nav vajadzīga. Cita lieta, ka vajag nošķirt, teiksim, cilvēkus, kas
ļaunprātīgi izplata ar kaut kādu mērķi, kas ir izmeklētāja darbs un jurista darbs. No cilvēkiem, kas tiešām kaut kam tic un kaut ko izplata, viņiem liekas, ka tas ir viņu viedoklis un viņi to dar. Nu, padomu savienības laikā lika cietumā par to, ka te izplatīja pretpadomju, teiksim, aģitāciju. Nu, tas īsti nav pareizi, kur ir ļoti viegli otrajā grāvī iebraukt. Pārtaisīt to valsts par ļoti autoritāru valsts, tam gan nevajadzētu. Mm-hmm. Bet varbūt arī jādomā, jāmaina, teiksim tā, to saprašanu par to cenzūru, jo tagad, nu, jebkurš var to atsaukties, viņam būs taisnība no vienas puses, ka cenzūra pēc Satversmes mums ir aizliegta, bet no otras puses tas ir ļoti tāds, nu, plašs iedziens, tas nozīmē, ka tu var arī par jebkuru cilvēku kaut ko izplatīt un teikt, nu, tas ir mans viedoklis, nu, pieņemsim. Ja viedoklis ir apmelojos, viedoklis ir aizsprošs, par to ir iespējams savu piedbildību, tas ir jautājums, kas, manuprāt, ir apstrādāts un ir. Tas, ka viņš varbūt netiek kaut kā izmantots, tas atsaucīts jautājums. Tas tiešām neredz nekādas liels vajadzības tur pastiprināt. Ja vienmēr kaut ko mainot, pastiprinot, ir cevišķi, ja tas ir saistīts ar vārdu brīvību, tas ļoti bīstams. Mm-hmm. Vara vienmēr, protams, gribēs, un tas ir dabiski, vara vienmēr gribēs noslēgties, vara gribēs, lai viņu neviens viņu nekritizē un tā tālāk, bet tad jānošķir, lai tā ir kritika, lai tas ir apmelojums. Tas ir bijis atkal dažādas lietas, kas ir juristiem viegli nošķirams un viegli darām. Tagad, sākot tai pandēmija, tāds populārs viedoklis, kā pasaule pēc pandēmijas jau nebūs tāda, kāda viņi bija pirms tam, un varbūt mediji mainīsies, vai tavuprāt tā būs, kā, es nezinu, mediji mainīsies, varbūt arī informācijas pasniegšana mainīsies? Pasaule mainās nemitīgi, vai tā ir pandēmija, vai nav pandēmija, pasaule vienmēr mainīsies, un viņi nekad nebūs tāda kā labka. Mm-hmm. Tas ir pilnīgi dabiski. Mm-hmm. Līdz ar to tu nedomāt? Tāda viņa būs. Nu, to, es tur neredzu. Nu, tas nav tāds jautājums. Ir, nu, cilvēki vienmēr baidās no izmaiņām, bet izmaiņas mēs progresu. Mm-hmm. Mēs zinām, ka kopš šī gada mainījies vispār attieksme pret sabiedriskiem medijiem, jo tagad sabiedriskie mediji viņi nepiedalās reklāmas tirgu. Vai tas kaut ko mainīs, teiksim, tava uztvara, varbūt, es nezinu, cilvēki vairāk skatīsies to sabiedrisku televīziju un arī klausīsies to sabiedrisko radio, ņemot vērā, ka to nebūs tas reklāmas? Nē, tur es redzu lielas bīstamības un lielas problēmas cilvēkiem, lai ir maza sapratni par to, kā darbojās mediju. Medijiem ir jābūt atkarīgiem no klausītājiem, nevis no valsts budžeta. Un no klausītājiem, skatītājiem, lasītājiem nav. Reklāma ir tikai vienīgi nu, tāds lakmus papīriņš vai reklāma devējs grib tur likt savu reklāmu, tur ir to skatītāju vai klausītāju vai viņi nav. Ja viņi nav, nav reklāmas, ja klausīt tā, tad ir. Savukārt, ja tas atkarīgi tikai no budžeta, nu, tad rodās tikai valstiskas programmas, kuras varbūt neviens neskatās, bet cilvēki nodarbojas ar tādu, nu, viņiem liekas, ka tas ir svarīgi, viņi taisa svarīgas, viņi, prāt, valstiskas programmas, kurām nav nekādas jēgas, ja viņas neviens neskatās. Ir ar to īstenībā es ļoti aicināti domāt par to, lai ir kāda subsīdija, kas ir no valsts, piemēram, šim raidījumam, kā es saprotu, lai atkarība būtu nevis no tās, cik es smuki uzrakstu programmu, tādu es tas taisīšu, bet no tieši no klausītājiem. Un ja klausītāji ir, tad tā subsīdija var nākt, ja klausītāji nav, tad arī subsīdija nevar būt. Nav nekādas jēgas taisīt programmu, ko subsīdēja valsts, ko klausās tu un es. Tas laikam arī jautājums, kad kādreiz bija tā diskusija par to, ka jāveidu varbūt
veselu kanālu, nu, pieņemsim, krievu valodā, un cik es sapratu, tu arī daudzi iebilda, ka varbūt jāizmanto jau tās platformas un tie mediji, kas jau ir, un kam ir tie klausītāji un lasītāji, nevis kaut ko izveidot jaunu, un tad skatīties, vai mēs varam piesaistīt auditoriju, jeb nevaram. Tieši tā, nu, ir diezgan muļķīgi subsidēt programmas, kur vienkārši talantīgi projektu rakstītāji, kur uzrakstu, nu, sēdu valstiskas programmas vai valstiskas programmas, tā vien tā liekas, kur nav klausītāji. Un, ja vairs mēdījis nav atkarīgs no reklāmas, ja viņš nav atkarīgs no klausītāji, viņš atkarīgs tikai no budžeta, tad, protams, kad rodās labas platformas sociālajos mēdījos un labas platformas izpatīt jūtas zinu. Tāpēc, kad tas patērētājs jau tikai no tā, ka reklāmas nebūs, neskatīsies mēdījus un tādi, kad nav nekādas tiešas sakarības. Es domāju, ka tas, ka mēdī tiek subsidēti, es baidos, ka tu tā pati tie ir nepareizi, jo jāskatās ne tik daudz no, varbūt ir jābūt kaut kādām ideoloģiskām lietām vai neideoloģiskām, nu, tēmām, kas ir svarīgas. Bet galvenais kritērijs, protams, ir klausītājums, skatītājums. Jā, bet no otras puses, nu, pieņemsim, mēs zinām, ka NPLP, kas, nu, kontrola, jeb uzauga elektroniskas medijas, viņi laik pa laikam pieņem kaut kā ievieš kaut kādas sankcijas, nu, pieņemsim pret Krievijas televīziju, ja? Un tad, protams, uzreiz rodas jautājums, vai jācinas tieši ar Krievijas televīziju, ja jāmēģina varbūt ar savu saturu, nu, es nezinu, konkurēt, ja mēģinat piedāvāt kaut kādu alternatīvu informāciju un skatu. Vat, tur arī tāda dilēma. Nu, mēs jau manimies pa vienu to pašu tēmu, saku, ka tur jābūt interesantām programmām, nevis sankcijām, jo pasaule ir atvērta, ja Krievijas televīzija vai radio vai medijas nevar skatīties Latvijas televīzijā vai kaut kādos tur kabaļos, tad viņi var dabūt internetā, viņi var skatīties citām platformām un viņi tik un tā ir pieeja. Klausītājs jau tik un tā, tāpat kā pircējs, nu, patērētājs, viņš jau ies tur, kur viņam ir interesanti, nevis tur, kur viņam liek iet. Tas vēl ir tārāk atvērts. Tā no padomu savienību, kur var vienkārši, teiksim, neizpatīt kaut kādu, tur, nezinu, CNN un skatīties tikai pagrāvu laiku. Mm-hmm. Pasaule ir atvērta. Tas ir jāņem vairāk, ka mēs esam pilnīgā atvērtā konkurence. Bet mēdījiem un lokāliem mēdījiem, vienmēr būs patērētājs. Protams, ka man vairāk interesē, kas notiek Jelgavā, nekā tas notiek Bangladešu. Mm-hmm. Ja mēs runājam par politikiem, viņi vispār ar laiku viņi mainās, arī, ja viņi atkārto tādas pašas kļūdas, kas bija, es nezinu, 90. Gadus, arī informācijas pasniegšanā, arī uzrunājot vēlētājus, ja tomēr viņi notiek kaut kāda, nu, viņi mainās, tavuprāt. Ja, nu, protams, ka mainās, cita lieta, kad tā problēma ir tā, ka tie cilvēki, kas cīnījās ar oligarhiem un bija par atklātu informāciju, izplatīšanu un tā tālāk, nonākot pie varas, tagad nodarbojās tieši ar to, pret ko viņi cīnījās. Informācijas izplatīšana būs grūtāka, visas informācijas tiek slēptas. Nu, tas viss noved pie tā, ka nu, tā valsts pārvaldes jūs neesat. Tā kā, nu, cilvēki, protams, ka mainās, bet, nu, nevienmēr uz labo pusi. Nu, jā, jo arī nav saprotams, nu, kāpēc pieņemam tas valdības sēdes, kur diskutē par kaut kādiem jauniem ierobežojumiem, kāpēc šo informāciju līdz pēdiem jāslēp, jo vienalga tie ierobežojumi būs, un tieši otrādi, tad valsti un cilvēkiem jāzina par kādiem ierobežojumiem iet runa, kādas tur diskusijas valdība notiek, kāpēc ieviesti tādi un vai ne citādi ierobežojumi. Tieši tā, jo redz, diskusijas process ir ļoti interesants un vajadzīgs, un viņam jābūt publiskam, tad cilvēks saprot, kāpēc, kādā veidā mēs esam nonākuši līdz tādam risinājumam. Mēs esam dzirdējuši to diskusiju, mēs esam dzirdējuši argumentus, un mums ir saprotams tas rezultāts.
Savukārt, ja mēs redzam tikai rezultāti, tad, protams, mums viņš liekas muļķīgs. Nu, viņš arī bieži vien ir muļķīgs ar visādiem tādiem nevajadzīgiem aizvaldījumiem. Nu, visi mēs nezinām kaut kādu mantu zeķu. Tieši tā. Nevar saprast, kāpēc vienu preci tu var nopirkt jau, kad cilvēks jau iegāja veikalā, bet citu preci, teiksim, tu nevar. Tiekam es pieļauju, ka varbūt dzirdot to diskusiju, varbūt es arī saprastu, kāpēc tā ir noticis, bet, nu jā, diemžēl mums diskusija kultūra ir maz attīstīta. Un tā diskusijas cilvēki baidās atklāti diskutēt ne tikai iekšvaldības, bet arī visa sabiedrība baidās drusku diskutēt, savā starpā, ja viņi var tikt kaut kādā veidā nozākāt. Līdz ar to, ja nav diskusijas, tad nav arī attīstības. Diskusija tā, kas ļauj domāju attīstīties, sežot. Nevēl arī padomu savienības laikā, ja mēs skatāmies, ka diskusijas, lai kā būtu, viņas notika. Viņš notika virtuvē, viņš notika vēl kaut kur, bet tas radīja to augstni un attīstīja kaut kādas idejas. Savukārt, tie diskusija nav, nu tad mēs esam tādā noslēgtā vidē, kur netiek nesaprotamas lietas, kur viss tas ļoti sāk kaitināt. Ja mēs redzam, ka tur, ja mēs skatāmies pirms 10 gadiem, Saima atlaida, tāpēc, ka Šlesveru neizdeva pratīšanai, tad tagad mums ir tur vairāki deputāti, kuri ir krimināls sūdīti, kuri ir krimināls tiesas notiek, kaimiņu tur nevar izdot pusgadu. Un tad tā attieksme cilvēkiem kļūst mīlājoši pret varu, un tas ir slikti. Nu, laikam ar to ir saistīts, ka, nu, varbūt cilvēki arī daudz vairāk tieši pašlaik neievēro tos ierobežojumus, nekā bija pavasarī, kur, nu, man liekas, ka bija diezgan veiksmīgi viss ir izdarīts. Es domāju, ka cilvēki principā ievēro ierobežojumus un ļoti plaši ievēro, tas, ka viņi varbūt neievēro kaut kāds pilnīgi absurdus, nu, ierobežojumus, ja, nu, tas ir tikai atkal valdības darbs. Jo visus loģiskos ierobežojumus cilvēki, protams, ka ievēro, tāpēc, ka bailes no vīrusa ir lielas, tas ir nesaprotams ienaidnieks, viņš nav redzams, un viņš ir biedējošs, un visi mēs pārdzīvojam par saviem tuviniekiem, un tā tālāk. Ja, tā kā, nu, es nedomāju, ka cilvēki vairums apzināti pārkāpj noteikumu. Cilvēkiem ir jādzīvo, un cilvēki tik un tā, viņiem tās zeķis ir jānotāk, viņi kaut kā atradīsies, ja tas zeķis nopiski, un tas zeķiem šādā augstumā grūti pēdējā. Līdz ar to cilvēki vienmēr atrisinās to jautājumu. Vienkārši ierobežojumiem jābūt loģiski. Varbūt tāds pēdējais jautājums, nu, mēs zinām, ka jau ilgu laiku valdības darbs, nu, spriežas pēc tiem visiem aptaujiem un reitingiem, nu, nav populārs. Un arī, diemžēl, arī Saimas, ja parlamenta reitings, nu, arī ir diezgan zems. Līdz ar to uzreiz varbūt rodas tāds jautājums, nu, varbūt patiešam, ja cilvēki netic politikiem, un ne tikai Latvijā tas notiek, varbūt piesaistīt tos viedokļu līderus, nu, tā kā pavasarī bija tāds mēģinājums tur paus un citas autoritātes uzstājas televīzija un tad aicināja ievērot visādus to ierobežojumus un tā tālāk, un tā varbūt nostrādāja. Ja tavuprāt, tas nelīdzēs? Nu, es jau teicu, kampaņas šeit nestrādā, kampaņas ir īslaicīgi projekti, kas var, protams, uz kādu laiku kaut ko ietekmēt. Bet šeit ir vajadzīgs pilnīgi atklāts valdības darbs, pilnīgi jābūt arī līderim, kas to nes. Tam jābūt premjeram, tam jābūt prezidentam, tam jābūt valdības ministriem. Tad nedrīkst būt tādi, nu, šaubīšanās un visās tur lietas, kur viens ministrs saka, ka varbūt nevajag tos ierobežojumus, otrs saka, ka vajag, trešais ir kaut kur vidu. Tas viss ienest tādu disonansu un cilvēku nesaprot, kas tur īsti ir. Pareizi, un tā kā ir ticības jautājums, ka viena cilvēka notiks vienam, otram, un tad ir kaut kāds hauts. Tā kā es domāju, ka tas drīzāk ir tāds organizatoris darbs un politiķi. Tikmēr politiķiem jau tā ir labs laiks, ja no politiķiem krīze ir iespēja parādīt, ka viņi tiešām kaut ko var. Nu, diemžēl, varbūt mūsu politiķi tik daudz spēj pierādīt tieši otrādi, ka viņi to ko nevar, bet principā, nu, es neredzu, ka būtu tāda liela
valdības vai politiska krīze. Covid krīze jā, ir liela, ekonomika, bagus par ekonomiku un bagus par nākotni liels, bet valdībā, ņemot vērā, ka, kā jau es teicu, nauda par daudz, nav naudas ierobežojumi. Un cilvēki vairāk vai mazāk tomēr ir pārēduši, nav bada un nav pārtikas pārtikas pārtā, tad kopumā pagaidām es domāju, ka mēs teicu labi pārēdāks. Dans Citavs bija mūsu tiešādi. Paldies, Lielis. Paldies. Katru trešdienu pēc 13:00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros